gaidām, bet neatlaidīgi tuvojās vasara. Nu, nav bijis jau neviens gads, kad vasara nebūtu iestājusies. Un labi vien ir, jo no visiem mūsu 4 gada laikiem ir forši, ja viens vismaz nav tik depresīvs, kā atlikušie pārējie 3. Tad ir silts, tad ir labi, tad ir viss, ko cilvēks var vēlēties. Taču arī vasarā vajag ievērot zināmu piesardzību. It īpaši, ja tas ir saistīts ar automobīļiem. Nu, kaut vai apavu izvēlē. Nu, ir taču, protams, ļoti ērti un forši ielikt automašīnā tajās pašās iešļūcenēs, jeb kā tagad augsti godātie valodnieki literāri pareizi nodevējuši fiksandalēs. Patiešo no istabas automobīlī un aidā kaut kur uz ezeru vai upi nopeldēties. Bet vai kāds no jums ir redzējis, kā izskatās automobīlis, kur šoferīša šī te iešļūcene atlocījusies un ieķērusies starp grīdas paklājiņu un gāzes pedāli, un tas viss pie ātruma nedaudz virs 100 km stundā. Ticiet, nekā patīkama tur nav. Tāpēc acīm redzot ir jāpadomā, vai ir vērts padoties slinkumam un lai pat ir karsts, apaviem ir jābūt drošiem, lai tie nekur nevarētu ieķerties. Starp citu, kāds pētījums liecina, ka daļā dzimuma autovadītājām ir 3 galvenās lietas, kuru dēļ notiek varbūt nelieli, bet tomēr satiksmes negadījumi. Pirmkārt, tie ir kurpīšu augstie papēži, kas kaut kur aizķerās, otrkārt, tie ir vējā plīvoši mati, kas kādu brīdi kaut kur nedaudz piever skatu, un visbeidzot tās ir svārku stērbeles, uz kurām uzkāpusi pati autovadītāji spaidot kādu no pedāļiem. Sargāsim sevi, ja mēs to nedarīsim, neviens cits mūsu vietā arī to neizdarīs. Lai droša vasara! Maziņš lauvēns ar atlocītām austiņām. Lai gan patiesībā šis nemaz nav tik maziņš, jo viņš ir 607. Ja mēs zinām, tad numurācija proporcionāla augumam iet sākās no paša mazākā, no divnieciņa. Peugeot ir ar diezgan lielu, garu un ilgu autobūves vēsturi, tas ir viens no 3 Francijas autobūves milžiem. Ja atceramies, tad šis autozīmols pat ir guvis diezgan labas panākumus autosportā un šur tur gūst vēl tagad. Konkrēti šis ir 2006. Gada automobīlis, kurš nu, teorētiski uzskatāms teju vai par limuzīnu 2,7 litru dīzeļdzinējs. Ļoti labi saglabājies ādas salons automātiskā transmisija un pat jau 2006. Gadā iekšā viss ādas labas lietas, piemēram, liels ekrāns, kurā var redzēt, kas notiek aiz muguras un citādas visādas mūsdien vēl ar vienu aktuālas lietas, kuras pat ne katram jaunam automobīlim ir. Tas, ka kaķi viņu ir nostaigājuši no augšas līdz apakšai, tas droši vien varēs interesēt mūsu Jāni Avotiņu, kurš rūpējās tieši par virsbūvēm. Savukārt, kā šāds auto ir saglabājies līdz mūsdienām no tālā 2006. Gada, tātad 11 gadu garumā, to atkal vairāk otrs Jānis Gaspars. Vien, ko es varu pastāstīt nesen Ženēvas auto izstādē, man bija tāds gods, redzēt šo te emblēmu no aizmuguras. Ļoti interesants skats. Nu, arī mēs uz pacēlāju pieiesim šim laukam no mugura puses. Gan jau arī tur būs kaut kas interesants. Ar skaļiem aplausiem sagaidām Jāni Gasparu, karburātoru zinātņu kandidātu, arī dzenes tūras mehānismu doktoru un citu svarīgu grādu titulu īpašnieku. Peugeot 607, un laikam tas ir tā likumsakarīgi. Ja te ir uzzīmēts kaķis, tad arī kaķis viņi nobradājis. Tā tas tā kā nu, tā jābūt laikam. Nu, dažādi, nu, lielums tikai bišķiņi atšķirādi, bet principā, jā, mincīši. Nu, šeit tas jau tāds maziņš. Mincīši jau mīl viņi, jā. Tā. Sākam. Tā dam. Jep. Re kā? Redzējāt ko, ne? Dzinējis, ne?
Te kā paskaties, kā te ir uztaisīts caurumus, lai tā truba tur normāli varētu ierikties. Bet nu tā īstenībā dizainiski tie ir neko tāds. Pat izskatās interesanti. Jā, paskatīsimies, kas te ir šim apakšā dzīvo. Šitam forši nāk viss nost. Ir dažiem ir tā, ka nu, nevar tā forši vien šitā. Klaut, ja tāda ritīga rokdarba. Jā, tad, kad tu paskaties, tad es saprotu. Klaudziņa, pīšanas, pūciņš. Te ir viss kaut kas forši, jā. Klau, bet kā tu vispār kaut ko var saprast? Nu, te tā, ja, nu, negribu sameloties, bet man liekas, kad 100 caurulītes, tad tā pirmā acu uzmetīja nav uzreiz var. Samelojies gan teik riet vairāk. Vairāk? 1, 2, 3. Jau 6. Mēs to tālāk nav tikuši nemotā. Zini kā, nu, kā jau saka, tās dzinējos. Iekšķi dzinēja nekas īpaši nav mainījies, kopš viņu sagudroja, bet apkari, protams, kad ir visām tautā sakām kanalizācijām, saptajām, ir gan es attīstības priekšu vaiprātā, bet tamdēļ, redz, cilvēki, kas teiksim, kas ikdienā viņi nestrādā un nu, no galvas nezina šos te visus, tad sazīmē jaucot ārā štekerīti ar cipariņiem, ar marķerīti, lai to apakaļ saliktu to vietā, jo nu, galvas to viss zināt ir, nu. Nu, bet kā tu domā, ja te pusi no tām caurulītēm, nu, jā, ekoloģija tev uzreiz teiks. Ja šis viss ir ekoloģija, darbi, ko grib, tā ir ekoloģija. Dzinējas jau strādās, dzinējas, jā, tikai, nu, viņi var pierunāt strādāt, jo komstru var lamāties vai kā, bet viss pārgudrības ar šīm te kanalizācijām jāpaņem, tā ir ekonomija, baigi viņi tur panāk ar vakuma sistēmām visādi brīnums. Eiropā tā ir uzspiestā ekoloģija, kur jums tur izmeši kaut kā, tur baigi daudzi. Nu. Bet nu, mēģināt saprast, te kaut kur tā keļa vai kaut kas tam līdzīgs ir pilnīgi bez cilvēku. Kaut kas. Tu pat te saskatīt, teiksim, tā, nevis eļa, bet... Tur ir sarūs eļas, man liekas. Nē, tas ir antifrīz, viņš solēs, pultojās, bet arī tas izskatās, kad ir nu, kaut kas ar vienkārši vecums te šļūtenie piemeties kaut kā pārāk ātri gan, bet nekas tāds mežonīgi. Nu, 11 gadi, tas jau... Jā, arī tur arī apakšā var redzēt, ka tur cilvēki diezgan strādājuši pie tās mašīnas. Tur var redzēt, kur sazīmēt štekarīšu un viss pārējais ar atzīmēts ar... Tas liek domāt, ka viņš ir tāds stipri pajauks bijis. Nu, kaut kādā brīdī viņu ir paķidājuši. Nu, ir bijis vajadzība tātad, nu. Visticamāk, kaut kam nevarēja tik klāt, jo jauniem autņiem daudziem ir paredzējis, ja tu kaut ko pie dzinē dar ārā. Un tad tu pie viņa strādā, jo zopsīgi reizēm tu pat neties klāt nomainīt, jo savādāk vienkārši esi kosmos. Tad ņem ārā dzinēju, palaiž uz leju vai kā, un tad pie tā vieglāk šansē. Bet saki, lūdzu, tu kā servisa pats galvenais būtu ar mieru uzlikt pie durvīm izkārtnīt apkalpojumu tikai pie ugeotus. Tu kašķi meklē, vai kā? tas jau vēl kus kautiņi. Nu, principā, jā, fights garantēts. Nē, nu... Nu, droši vien, kad nē. Es tev atbildēju gudīgi, nē. Nu, es... Šīs ir tās reizes, ka servis ir ļoti aizņēmi noslogots. Nu, labi, es tā saprotu, ka no augšas mēs jau vairāk neko neieraudzīsim, ja vien mēs negribam sapīt kādu bīzi no šļauciņām. Jā, uzliksim šo. Kāds jau tas ar citu ir pastrādājis un sapiņu? Nu... Tāds tā kā viņš ir... laika bruņu krekalts. Jā. Viņam krieviskais nosaukums tam bruņu krekalam ir baigi forši, man patīk. Man vienmēr tas vārts nepatīk. Tas nav rūpi? Nē. Kaļčuga. Nemaz nav rūpi. Kaļčuga? Bet īstenībā, nu, jā, tas krievu valoda pats ir ļoti bagāta un... Jā, ja jauniešiem pasaka kādreiz tikai kaļčuga, viņš pat nezinu, kas tas ir. Redzi, ko var patikt, lauvam ir problēma ar saturēšanu. Aha, nu jā. Ja redzi, tagad ir silts, viņš to vēl kaut ko dara. Tā augstā laikā šamējais pats neturās. Šiaip dzīvniekam 11 gados sākās nesaturēšana. Nesaturēšana, jā. Nu, labi. Te mēs redz, varam īpašniekam bišķiņ sagādāt, nu tādu, varbūt, reforšumu. Redz, kā diskos ir sakrājusies smiltiņa. Šito vajadzētu izmazgāt ārā, jo tad, kad viņi izkritīs kaut kādā vienā posmā, sāksies disbalans un nevarēs saprast, jo man tur atspurina. Jā, tie ir visās. Jā, redz, tu arī tagad, nu, 5 gramu nost.
varbūt man jāliek apakaļ citādi. Ar kožļenīt, jā. Jā. Tātad, te mums ir problēma ar vienu no ventilatoriem. Šis griežās labi. Viss ir forši. Šis negriežās, ne sūk. Tiksim, iegriežam. Ep, rieķērās. Tas nezinu, vai nu spārns ir. Viņam roķina novilgt. Jā. Tas īpašniekam jāpasaka, ka te briest. Kā... Cik te viņam vispār tie ventilātori ir? Tas augšā arī? Nē. No, tas jau tas pats arī ir. Tas ir tik liela? Ap, aplis ir tik daudz. Tā, apmēram. Jā. Vai tad aplis nav šitā? tas ir citu zemju aplis. Te mēs arī varam redzēt. Tas, ko es teicu, no augšu redzam. Antifrīze noplūst. Šis tur plēnā garā puņķojās un nāk uz leju. Te ir īpašnieks jau rūpējies, ir nesen mainījis kluķi, kluķiši ir samainīti. Vienīgāko lietu, ka tā būtu bijis korekti izdarīt, šeit kanti baigāja diskam, nu zvērīgi īstenībā. Tas kluķis ir punkti neguļās pa visu lauku un nestrādā, jo ir ļoti, ļoti, tas disks ir sadilis diezgan pamatīgi. Tas ir, tu gribi teikt, ka viņš ir tikai novirpojies, gan dīvotu pāris. Nu jā, kluči ir noēduši to čuguma daļu un rūseņa te ir kantīta tā kaut kā. Tas tā kā būtu korekti, ja meki būtu to arī, nu, notīrīšanos. Kaut kā klients varbūt nav bijis gatavs maksāt no to pasākumu, kad jau, nu, mēs vienkārši servisā, mēs varam novirpot laiku perfekti. Bet tas maksās, teiksim, vēl plus 10 vai 20 eiro. Klients saka, ne, nekādā gadījumā. Lūk, tad sanāk šitāds čakars. Bremzes pa lielam, kamēr tas knucis piedils uz šo te konfigurāciju, baigais laiks paiet. Ja tam klucim mekstiņas un uz šmirdeļu noņem kantīt, lai viņš guļās iekšā, tad kāpēc vajag no kluča noņemt, teiksim, 15% darbu virsmas, lai ielikt vecā diskā? Nu, arī tāds koks ir divi galvi, man teikt. Šeit varam redzēt, kad mehi, kas pie šīs mašīnas ir strādājuši, vajadzētu pateikt, nu, viņi uz šo diametru gan pusasī, kur, nu, reti jūs redzēsiet šādu diametru pusas, kur ir kaut kāds, ja nemaldos, 40-nieks, ir uzlikts skrūvējumais savilcējs, kas ir pēc tehnoloģijas nav pareizi, bet šī izpildījumā uz tādu pusas diametru viņš vēl var nostrādāt. Ja uzliek uz pusas, kur ir diametris 16, tad šī skrūvējumā daļa skrūvē, viņa taisna, dar tu, ko gribi. Šī daļa ir apaļa, nu tad kā var 16-nieku nospiest ar skrūvi, kur ir taisa. Nu, tad tev parastā ziepes sākās, kad ar tos savilcēs nenospiež un visu to putekļgumi un ūdens zem putekļgumijas apakšā, viss sākās su šinī pusē mēs varam redzēt, cik te pareizais tas, kas ir paredzēts rūpnīcas savilcējas saspiežamais. Tādiem tur jābūt. Tieši tādas pašas konstrukcijas jābūt arī stūras iekārtām. Ne plasmas savilcējiem, savilcītēm priekš vadiem, ko izmanto bieži, un ne skrūvēm. Te dzīvo slavenais kvēpu filtrs. Šis ir tas? Šamējais, kas palielga, bet viņš jaucamais, kas ir baigi īpatnēji. Bet, nu, jā, ir temperatūras devējs, kur viņš ir temperatūras devējs. Redz, kur viņa temperatūras devējs, jā. Ir visāds trubiņas, vesels kolhos nāk virsū, un šīs maksā labi. Un šis ir tas, ko čaklie auto hakeri, ja mēs viņus tā varētu nosaukt, paņem izgriežat šķērē mārā, savieno ar taisnu trubu un pēc tam burās pa datoru. Nu, nav jau tik vienkārši, ka tur izgriež ārā tā, kā tu parādīji, tur ir čakars ne pa jokam, bet principā, nu. Maigi mīlēts automobīlus, un kas ir interesanti, tad mēs, man liekas, kārtējo reizi esam nonākuši pie tā mīts, ka franču automobīli mūsu klimatam galīgi nevēl, nedara, jo viņi sarūsē nenocelti no trēlera. Atkal ir kaut kā izrādījies tikai to cilvēku mīts, kuri nekad nav braukuši ar šādu auto. Nu jā, bet taču, teiksim, arī varam redzēt, kad problēmas ir ar dzinēja eļas pie žārā par turbīnas augsto galu. Tas nozīmē, ka būtu jābūt tās karter ventilācija vai turbīnai pašai buksīti sasēdušās. Par diskiem mēs runājām, tāpēc es vienu atnesu, lai tu paskaties, vai tomēr viņu varbūt tās, ka vajag kaut ko tur darīt, vai varbūt nevajag. Tu tā kā atnesi vienu, jā. Nu baigais slinkums bija skrūvēt visus pārējos. Ja viņiem... Saņem. Ja. Te ir divi. Vienu biezumā. Redzējā. Šis ir stāsts par to, ka tik tālu nevajadzētu nobraukt.
autiņš, no kura šis tika noņemts nost, viņam ir diska biezuma jābūt, ja nemaz 12,6 mm. Tas ir centimetrs un vēl mazliet. Un vēl mazliet. Šeit, nu, pat cik diskiem, kā es stāstu, arī redz, ir tā nodiluma daļa. Nu, ja pieliekam bītmēru, tad mēs redzam, cik reāli tas laukums ir darba virsma. Tā ir palikusi šī te ir rūsa, draņas uzaudzes virsma. Un ja mēs samēram to daļu, kas ir reāli disks, tad šeit mums sanāk 7 mm knapi. Un šeit mums sanāk... Nu, 6,3. Nu, jā, tad par abiem kopā. Par abiem viens, jā. Viens, normāls. Jā, kas nav baigi tā kā forši, jo, principā, nu, tad diskam aptuveni, nu, bišķi plānāk. Un šeit ir tās rūsas, ja es būtu salikt tikai darbu virsmu, būtu viņš vajadzīga izmērā, kas nav labi. Šeit, ja te var redzēt, ka klūcis pat izkritis ārā, un bērzies pa iekšējo rumbas daļu, var teikt, un tam dēļ tā bremzēšana šajā mašīnē nebija cilvēks. Tāpēc, jau, man te kaut kas nav labi. Pavisam nav labi. Ļoti pavisam nav labi. Tā kā, nu, šādi tik tālu nevajadzētu nobraukt. Jo, ja pats brauc ar to, kaut kur iebrauc grāvī, vai celāvuši, teiksim, suportu, tur iznīkst, nu, tā tautā sāk sūta tev. Bet, ja šāds te brīnums brauc pretī, es tā kā negribētu, lai cilvēkam kaut kas brauc ar ģimeni, teiksim, un pretī brauc kā transporta līdzeklis, kurš, nu, ne jau tīši prāt, bet var sanākt zviepa, ne to kūtu var mierā dabūt nekā, un, nu, viņš nav tik dārgs. Bez tā, ka viņš vienkārši slikti bremzē, nu, kāds jau varētu būt ļauns scenārijs, viņš var pārlūst? Viņš var plīst pa lielam, nu, ja viņš, teiksim, aktīvi pabrauks, pakarsēs, tā daļa, tā gaļas jau tik maz, ka viņš var plīst vienkārši. Un tagad var sākties ziepes, kas principā ir bijis tā, kad ir disks atbrauc cilvēks, viss saplīdzis disks, nora nolausts ir ferodona nolausts, klūcis izmelties bremzes spriežot ārā un vēl dabūjis pa virzulīti. Kas to visu to klūci bīda eļārā, viss ir eļā, mašīna atbrauc, viņš ar rokas stāvbrēmas tikai, jo pārējais ir baigies uzbijuši. Tas gan bija, nu, x gadus apakaļ, bet ir tāds brīnums redzēs. Par kaķiem pacelsim kādu glāzi, jo, kā mēs jau secinājām, tie ir iecienījuši savu sugas brāli Lauvēnu. Jānis Savotiņš, avakara vadītājs, viņš arī tad pastāstīs, ko darīt, kā cīnīties pret kaķiem. Lai gan visas metodas līdz šim ir bijušas kaķiem. Kaķiem, jā. It kā jau ir, zini. Dārzniecības veikalos es esmu redzējis, ka lai kociņas neskādē, ja? Jā. Tad apsmidzina kaut kādu līdzīgu tur citroniem, ja, un tad viņiem baigi nepatīkot. Bet vai nu mēs citronu sviedīsim virsū uz Lauvēna, ja. Bet nevajag baidīties. Ja viņš sildās, lai pasildās un viņam vajag godīgi aizdzīt, savādāk viņš kārpās. Viņam jāļauj pašam aizdzīt. Viņam vajag ļaut pašam aizdzīt, lai viņš nebēg dikti, ja? Tad lai neskrāpē detaļas. Nu jā, viņam jau pēdas mīgs, viņš laikam nekādu baigos skādi nenodara, pēc tam brīdīm, kamēr viņš sāks slīdēt. Un ja viņš sāks slīdēt, tad te parādīsies nadzīme. Atšķirībā no daudziem citiem Eiropas iecienītajiem modeļiem, šādi ir ļoti reti sarūsējuši. Nu, tik traki kā citi modeļi. Es nesaukšu viņus vārdās. Pie virsbūves speciālistiem šādi automobīļi parasti nonāk pēc bumsa. Nevis. Pēc bumsa ir biežāk nekā kaut kādas rūsas. Ja? Jā. Lai kā arī viņus tur noniecinātu. Ja? Varbūt no otrā āņa puses ar to skrūvēšanu tur ir švakāk. Izdomāts, bet, nu, teiksim, par krāsošanu, rūsēšanu, nu, es nezinu, kāpēc viņi tā smuki dzīvojās. Mums varbūt paējiem apkārt. Paējiem gan, un es tieši skatos un domāju, ka šeit ir visādi smukumi elementi vairāk nekā dažam labam citam. Teorētiski te būtu, kur salīst smiltību un graust un skrāpēt, bet kaut kā nav. Redz, tie smukumi elementi, ja? Nu, tā notiek, redzi, te
kaut kāda trauma, tad smukuma elements šādus jau vairs neatrestaurēs. Ja? Viņš ir no plastmasas, ja? Tas hroms, viltus hroms. Ja? Mm-hmm. Un tad nu, tos vajag mainīt. Tāpat tās šeit ir. Ja? Ir noteikti. Kaut kur sāls ticis apakšā, ja? Un viņš spiežās mazliet. Tad ir tādi burbuļi. Tādi. Nu. Bet tu man vari pastāstīt, kāpēc jūs, krāsotāji, vēl neesat izgudrojuši krāsu, kas aizstājas spogulīti? Ir, bet viņas ir vairāk vai mazāk. Viņas nav tieši tādas. Viņas nav tik ļoti spožas. Es esmu YouTube redzējis, kur Japāņi kaut ko tur klāja virsū, bet tas ir ļoti dārgi. Latvijā arī kaut kas viens tur nodarbojās. Ar tādu lietu ubrakā, bet nu, tas sanāk ļoti, ļoti dārgi. Ja? Bet viņš ir tikai līdzīgs. Līdzīgs tam hromam. Es neesmu tās speciālis, lai pateiktu, kā var nohromēt plastmasu. Ja, ja tur ir karstums un visādas pārējās lietas, ja standarta momentā tas nu, bet, iet. Gal galā arī saudēju mēdz iet cept karstā mīklā, jā, bet, gan nu, jau ka var. Bet nu, es domāju, ka ir paredzēts arī kā ir remonta detaļas un to visu var mainīt. Un vēl pēdējais jautājums speciālistam. Šādus te lukturus būtu jau tā kā jāsāk pulēt vai pietiek, ka nomazgā? Tā. Šis lukturs jau ir kaut kas darīts. Tāpēc viņš tāds mazliet tāds. Viņš jau ir kaut kas darīts. Ja? Redzim, šeit ir ja kamera redz. Ja? Šeit ir tāds kaut kas jau izkasīts nost, šitien ir smuki, ja? Tātad viņš manā uzturē, viņš jau vienreiz ir slīpēts, mm-hmm. bet viņš nav noslīpēts. Parasti vajadzētu censties, kad slīpē, tad to visu vienādi noņemt nost. Mm-hmm. Tad viņš viss vienādi, vai nu labs, vai nu slikts, ja? Paliktu, ja? Bet nē, viņi var uzpulēt, bet nu, tā pulēšana, mēs esam par tām pulēšanām runājuši, ka tas ir uz īsu laiku, tāpēc, kad mēs noņemam visu stiprāko kārtu no šī plasmas, tāpat tās kā stiklam virskārta ir viss stingrākā lakai virskārta, tāpat tās arī plasmas detaļai, tā, viņam tā, nu, no fizikas, teiksim, tas ir viss stingrākais, ja, un ja mēs viņu traumējam, mēs viņu sabojējam. Citi saka lakot, es nelakoju. Tāpēc, kad es tik daudz esmu tīrījis lakas nost, ja. Neveiksmīgi. Nu, varbūt ir kādas lakas, es neesmu iedzinājis, bet tas ir ļoti sadārdzinās, ja? Pirmkārt, lai nolakotu labi, ja? Tev ir jāizjauc mašīnu, jāizņem lampā ārā. Šī gadījumā pat spārns ir jānoņem nost, ja? Iedomājies, cik izmaksās šī detaļa tagad izņemt ārā, noslīpēt, nolakot labi, ja? Nu, jā. Un ielikt atpakaļ. Varbūt tas lukturs, es nezinu. Plus mīnus apmēram varētu būt tajā pašā. Un ieliekam citu lukturu, ja. Analogus jau arī tirgo, nav jau tik traki. Smilšainu lupatu nevajag viņus tīrīt. Tā kā tu vēl viņus var notīrīt? Ūdeni, takošu ūdeni, noskalo priekšmazgātāju visu. Otrs, es savai mašīnai, es apstrādāju logu ar nanopārklājumu. Ir tas, kas atgrūž ūdeni, jā. Un tādi līdzekļi. Un arī lukturus apstrādāja. Super! Viss ir tīrs. Kā lietas uzlīst, ir tīrs. Kā to darīt, mēs tur citi jau esam rādījuši raidījumā. Nu, kaut kā tā, paldies tev! Paldies! Mēs esam ciemos Radeks Europe, šoreiz mans sarunu biedrs un mūsu meistērs, Aigars Radeks Europe pulēšanas speciālists un spriežot pēc visu šā te, mēs padarbosimies uz nebēdus. Sveiks, Aigar! Sveiks! Apskatīsim arī to otru sistēmu, kas ir RDX10 skaitās. Kāreiz pamainīsim arī pašu pulēšanas ripu kā tādu. Jo ir pieejamas, ir bez vilnām ir arī paralona ripas, un nereti pašiem meistariem patīk sākt un beigt ar tām paralona ripām. Ja tad pirmā ripa, ko izmanto pulēšanā, ir cieta, rupja. Ja? Viņa pat ir diezgan tāda kokaina,
Ja, bet no tā nav jābaidās. Pašā pulēšanas procesā viņa paliek uzkarstot un samitrinot ap pastu, viņa kļūst krietni mīkstāka. Ja. Nu tad ķeramies klāt. Ja. Būtiski ir šādas te abrazīvas pastas ļoti, kā saka, uzšeikot, ja, uzkratīt pirms viņas lietot. Un tikai tad nedaudz spiediens, bet tas nekas. Ideja ir tā pati, tad sāksim mēs to visu ar maziem apgriezieniem. Kļūjis mīgs un pufīgs, ja, nevis tāds, kāds viņi bija sākotnējā stāvoklī. Un atkal mēs to visu tad noslokam dvielīti. Mums jau viņš jau bija pa rokai. Pārliecinamies, ka šīs te skrāpējuma švīkas viņas ir likvidētas. Ja. Jā, viņas ir likvidētas. Bet tāpat laikā redzam, ka arī no pirmās šī te pulēšanas soļa ir daudz tādi papildus skrāpējumi. Ja tad, līdz ar to mums būs tas, ko es sākumā minēju, kad būs vajadzīgi papildus soļi, lai mēs tad varētu nonākt līdz tam vēlējam rezultātam. Dāvanas painīja mums šis. Dāvanas painīja ir arī šampūns. Šampūns ar vasku. Un šis, šeit bija šampūns bez vaska, tad šeit ir šampūns kopā ar šo vasku. Aha, tātad te ir divi, divi vienā, jā? Jā. Nomazgā un neigulēt. Jā, nomazgā, noskalo un viss, un tu esi, ir, tev ir brīvsols, jo, nu, sievu domā, ka tu vēl ņemies ap mašīnu, tev vēl, tu esi ietaupījis, tev ir džekpots, tu esi 20 minūtes ietaupījis, tu var aizskriet kaut kur. Čik, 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 čik. Joks. Nu, vasaras produkts, baksavai. Insektu noņēmējs. Nu, vēl jau nav, bet cerams, mums tās saulīte vien biežāk spīdēs un visi pa ziemu guļošie kukaiņi sāks mosties. Un... Nu, ņemot vērā, ka ērcis savam kaķim jau vienu izķēta, es domāju, jau. Ka arī, jā, gan jau, ka arī lidojošie drīz būs. Šis laikam nav par tērcēm. Viņas uz mašīnām nelido. Ja nu piesūcās mašīna. Iznīcinās to ērci. Līdziklis ļoti efektīvi strādā. Kāpēc? Tāpēc, kad insekti un visi kukaiņi ir kas? Ko tā izmēra viņiem dara? Ēd. Kāpēc? Tāpēc, kad olbaltums viņi ir. Un šis līdziklis ļoti efektīvi ātri atmiekšķē olbaltumu. Tātad, nu, viss vienkāršais ir ģeniāls vai otrādi, kā tur bija, ja? Teorētiski, ja kāds no piektā stāva ir iemēcis par automašīnas jumtu ar jēlu olu, tad arī, arī to ar šito var dabūt nost. Jā. Labi, jā, tas dar. Un samitrinam virsmu, uzpušam šo līdziklu, 3-4-5 minūtes, un skalojam nostur spiedienu. Uh-huh. Atkal sliņķiem, tā kā piemērots, labi. Un bio odors, nu, varbūt nav daudziem zinām šis produkts, bet ļoti lielu nu, mīlestību ir iemantojis Somijā. Bioloģisko traipu tīrītājs. Piens izlīs automašīnā. Nu, kam negadās? Gadās. Kā visiem gadās? Mazie ēd kāds jogurts vai aktimels. Lai uzsākt enerģisko dienu, ir aizšāvies garām un nolīs uz beņķu. Nu, aliņš. Nu, smird. Ieraugot policistis. Jā, pēkšņi. Pēkšņi alusīs krīt no rokām, salīst visur mašīnā, un tad saulē salons uzsilst un smird. Jā. Un šis te līdziklis, jūs iztīriet to virs, šo līdziklu sapūtiet, atstājiet. Ko viņš izdarīs? Viņš to bioloģisko baktēriju, kas tas būtu vai piens vai els vai... Neintralizēs to smaku. Tur tā kā paliek tukši. Tukšais ir? Nu, tad ir lupatiņa, mikroķedras lupatiņa, beidzot. Kas, nu, galīgi nav mazsvarīgs pasākums, jo, piemēram, kur mums bija paneļtīrāmais, kopjumais ādai, ne tikai panelim ļoti labi ādās, ar cik šis produkts Vitalizer, viņš kā pieniņš ir, viņam ir tāda mandeļkoku riekstu, kaut kāda tādas, nu, smarža, un šis produkts sūcās ādā iekšā.
mazāk varbūt par to smaržu, vairāk par to, kā viņš iesūcas tajā ādā un tam līdzīgi. Jo produkts, kurš parasti lielākā daļa tie krēmi, viņi aiztais to poru ciet. Uh-huh. Nu tā reāli. Tā kā jūs smerēt, jo tāda bieza ādas krēma, jā. Jūs sasmerēt to ādu, viņa tāda paliek tāda trekna un slidena un tāda taukaina, jā. Bet nav jau svarīgi mums to virspusu ādais samitrināt. Tāpat kā cilvēka rokas, jā, viņš arī ir āda. Āda ir jāsamitrina no iekšpuses. Un tāpēc šis produkts sūcās iekšā, viņš no iekšpuses to ādu mitrina visu laiku. Nodrošina beņķiem pareizo pH līmeni. O! Reklāmas vajag skatīties. Ko es gribēju pajautāt? Tad ir pats spainis atvaino pārtraucis, kur jāliekšā ūdens un čampi. Arī tas nāk komplektā. Protams, protams. Jā, bez spaiņa būs grūti. Jā. Bet ko es gribēju jautāt, kamēr mums te deguna galā ir lupatiņa, nebūtu taču droši vien prātīgi izmantot vienu un to pašu gan logu tīrāmajam, gan paneļu tīrāmajam. Noteikti, ne? Nē. Tā kā tur tas kokčiks kopā neies. Nē, nē. Nu, logiem vispār es ieteiktu, nu, labi, avīzes jau, nu, tagad jau viss internetā avīzes nav. Kur tu dabūs avīzes? Tā jau ir jau ekskluzīva lieta. Jā. Papīra vielas, tāds, man liekas, tikai katram mājā virtuvē, nu, logiem ļoti labi nodara. Var ar lopatiņu. Tur īpašas lielas jēgas nemaz nevajag. Tur... Stikliem nē. Stikliem kaut kāds papīrs. Man personīgi patīk ar papīru tīrīt. Patiesībā viņš melo. Viņam personīgi patīk uzvilkt rokā zeķi un ar zeķi strādāt. Stikli nē. Es ar zeķi tīru. Es ar zeķi tīru lietojot šito paneli. Jo tad ar pirkstu tu var viskādas šķirbiņās visur iebraukt. Tur, nu, un tā. Tu var ērtāk tik klāt. Man patīk zeķi. Nu, kā kuram tīru zeķi. Apmēram kaut kā tā. Cerams, ka esam pietiekoši plaši un krāšņi izstāstījuši, ko var uzdāvināt vīriešu cilvēkam, ja viņam iekrīt jubileja vasaras sākumā. Jā. Un pat ja neiekrīt, uzdāviniet taču kaut ko savam mīļotajam. Jūs viņu visu laiku redzēsiet, viņš būs acu priekšā. Atkal atbraucām uz Jelgavu, tepat Valdekas tirdzniecības centrā. Edgar, tu te dzīvo, kā es te atnāku, tā tu te esi? Nu, tā sanāk, jā, reizēm sanāk. Likšu nostestu stūris ratu, šodien jau pavizinājos. Šeit ir kaut kas interesantāks. Mēs runājām par to, ka logi mēdz svīst. Gan no Slivovicas, gan no skoča, gan vienkārši mēdz svīst. Nu, ir tāds netikums, jā. Vai ne? Cevišķi tad, kad vēl nav īsti vasara un ziemas arī vairs nav. Tad laika ietekmē tā gadās. Te ir kaut kas, ar ko varētu dzenāt to sviedrus pa stiklu, vai ne? Ir tāda lieta, jā. Iepriekšējā reizi mēs tā kā vairāk par ķīmiju runājām, kā to visu varētu novērst, ja, tad šeit ir tīri jau mehāniski līdzekļi, dažādas, nu, tā varētu teikt, birstītes, ja, sāksim varbūt ar precvīšanas, kā to svīdu no iekšpus dabūt nos, tad šeit ir ļoti tāds ērts uzparikte. Ko varētu izmantot arī dušā? Nu, ja tā ļoti piedomā, tad jā, varbūt arī tur. Bet visnotaļ tas ir paredzēts mašīnai, un tā tad, nu, iekšpus stiklu attīrīšanai no svīduma. Ļoti ērti viņu ir tā kā pielietot, par cik viņa ir elastīga. Tad viņa ir iepakota, nu, neplēsīsim to iepakojumu vaļā, bet katrā ziņā viņu var aizbāst pat ļoti šaurās vietās, kur vēstikls saskarās ar paneli, jā, un kur parasti grūti ir tik klāt gan ar roku, gan tīri fiziski, jā, tad šeit ir garš kāds, loka augša. Tam, kas tu ir izgatavis, tam pienāk, tu esi kaut kāda drēmīja, tāpēc, ka tas ir, nu, tāds čakars, tur līst ar roku, vai ne? Nu, tad te viss ir ļoti vienkārši, ļoti ērti, un tātad tā lupatiņa, kas ir virsū šīs te kāta, jā, tad arī maināma, mazgājama, noņemama, un visādā veidā tā tad ir apkopjams tas pasākums. Labi, tas atkal ir, tas darētu man tik ar tādu iedzintu slinkumu kā man, vai ne, ka tu pat nepakustoties no bēņķa vari notīrīt stiklu. Nu, tad ir vēl viens līdzeklis iekšdarbiem, tā teikt, jā, tā tad šis būs Soma produkts, firma Kungs, tā tad arī tāda ļoti vienkārša un
ērta, maza gumijas birstīte, ļoti necila pēc skata, bet ļoti efektīva darbā. Jā. Tā tad ērti ielikt, jebkurā tā tad sīklietu nodalījumā, nu, nebūs tur problēma, ka viņi kaut kur vīdīs ārā, jā, un ērti tā tad ņemam tīram stiklus visos virzienos, kā vien vajag pārdomāt, tā tad ir šī te virsme, tā tad, nu, arī gropīti, jā, un viss ir izdomāts, lai perfekti strādāt uz stiklu un piegultos un notīrīt visu. Jā, tas ir ērti, jo to tiešām ir viegli turēt vienmēr pa ķērienam. Nu jā, nu un tad ir otrs segments, tā tad ārdarbiem. Aha. Jā, tā tad tur arī mēdz mums tie stikli ir sevišķi pēc lietus vai no rīta, jā, tad pārklāties ar ūdenspilieniem un arī spokuļu un tā tālāk. Nu, un viens variants ir tiem, kam ir elektriskie stikli nolaist lejā, uzcelt augšā, bet nevienmēr viņi būs paliks skaidri, jo nu, tā tad ar šo tad nolaišanu lejā uzcelšanu augšā, nu, tas ūdens izsmērējās. Un vēl var tikt pie smilšu graudiem, kas atstās. Jā, un vēl, ja stikli nav īsti tīri, tad, nu, tad tas viss tur ir izsmērēts par to stiklu, un beigās nu, tas ir nevis efekts, bet defekts. Jā. Sanāk, jā. Līdz ar to tad mēs piedāvājam, nu, arī ļoti vienkāršs risinājums, ir vienkārši ir gumijas tāda birstīte, jā, ar kuru tad izkāpj ārā, kamēr mašīna uzsilst un apstaiga apkārt un vienkārši šos tas stiklus elementāri noslauk. Jā. Tas ir kaut kas līdzīgs, kā vīri automazgātuvēs novāc lieko ūdeni. Jā. Vīriem automazgātuvēs varbūt būs šāds līdzeklis, kas ir profesionālais, tie ir silikona virsma, jā, un attiecīgi, kas ieņem visas formas auto un tā tālāk, tie var arī virsbū ļoti elementāri tīrīt. Jā. Tas ir tāds nu, praktiskāks līdzeklis, arī dārgāks, bet nu, tiem, kam ir vēlma, vai kas mazgā mājās pašu mašīnu, tad šis ir neaizvietojams. Noderējis gan sasvīdušiem stikliem, gan... Tie, kas mājās nemazgā un kuriem vairāk varbūt tā stikla problēma ir, tad ir šādi vienkāršāki līdzeklīši, vairākas versijas, jā, visādi, nu, ērtāki, mazāk ērti, ergonomiskāk, mazāk ergonomiski, jā, nu, viss arī cenā, protams, atspēlējās. Un ar dubultām virsmām, jā, un dažne dažādie, bet katrā ziņā, nu, nepaslinkojot un mazliet veltot tiem stikliem uzmanības, tad tā drošība uz ceļu uzlabojās vairāk kārtīgi. Ja? Nu jā, jo iepriekšējiem vējstiklam vēl pastrādās lotiņas un izdara savu darbu, tad sānu stikliem un sedanos arī aizmugurējiem stiklam, tas ir diezgan bezcerīgi. Vai izvēlēties vienu šādu universālu, ar kuru pēc tam var arī nomazgāt automobili vai kaut kādus vairākus, vai, nu, tas, protams, ir jūsu ziņā, Nu, mēs tikai pastāstījām, ka šādas iespējas ir. Es ņēmu šito. Ļoti ērti. Paldies, Edgar. Jā. Ķeram rekordistus. Tā varētu nosaukt rubriku, kas top kopā ar autodetektīvu autodna.lv. Tāds nu reiz ir viņu darbs, un mums ir patiešām prieks, ka ar interesantākajiem eksemplāriem viņi padalās arī ar mums. Sludinājumā ir iespējams iegādāties Mercedes-Benz E220 no tālā 2003. Gada. Taču uzmanieties, odometrs ir pavisam nedaudz koriģēts par 335 tūkstošiem kilometru. Ja sludinājumā tas tiek piedāvāts ar gandrīz 300 tūkstošiem kilometru nobraukumu, tad reālajā dzīvē aizvadītā gada septembrī tie jau bijuši vairāk kā 630 tūkstoši. AutoDNA.lv aicina nezaudēt ticību labajam. Gluži vienkārši labāk ir pārbaudīt visu pirms un ne pēc pirkuma. Bet mēs ar jums tiksimies jau tieši pēc nedēļas, lielajā piekdienā. Ja atsūtīsiet arī savu auto pieteikumu uz e-pastu info@autodroms.lv, tad iespējams tiksimies arī klātienē. Lai droši mums visiem nākamā nedēļa, un, protams, visa garā vasara arī.